по хуйне. На 40 слот, где слот? Просто... Может я играю? А, я. Так, здорово. Сука. Только как слагаться идти с лайком, не? Das fiese Leben, das ist einfach simpel. Heineken, Rotwein und paar Berliner Kindle. Gabel hab ich schön gehört, da tuch ich noch ne Windel. Ich fühle mich wie Gigi D'Agostino mit der Rillo. Ich war 5 Jahre alt mit einer Crazy Fockkassette. Oh, Dios! What the fuck? Kurš tur piedir sa spaiņiem? What the fuck? Tur riktīgi smagais ir noliks. Ok, apkāzās prosti. Ko? Redzat? Kas tas tāds? Kāds pērtiķis, ne? Pakaļ nopietni man jāiet pie tā pērtiķa. Viņš tā kā man uzbruks. Man vēl sāk palikt. Nā, nezinu, tev arī pastāstīt. Ā, nu karši par sadiem caurumiem runā. Ej, kur iztu visi? Viņam ir 4 caurumi. Opa! Vau! Tas tons ir jāpats neiz. A cik tev ir caurumu? A cik tev ir tāda? Cik var rādījumi? Viņam jau 4 savu vienkās. Ne jau man, bet tu. Bet kur tā bumba aizdod? Nu kā viņš nemirst? What the fuck? Tā mums saki dūrā. Kaut kas uz griestiem ir. Kas tas bija? Ej, tu ti... Tikko tādi šērmuļi pārņēma. Izgāzies meču, diemžēl. Tad vēls risks tam visam. Jā, sveiki, un sauc Kapo. Či tas ir tas? Tā izskatās pēc acīm. Dar labs lietam Rīgā. Nē, bet šis izskatās. Pagaļ šitas ir tas, jā? Bet te jau nav ko kameru, nu. Davai tagad pa čurkā vajag iemalt. Nu es nedzeru, viņš iemalks. Es domāju, polter gejs kā izskrīja. Kustās. Nesmuki, es piedzeros, es miegu. Un mani pamodināja. Šitas nesaprot, es patīci. Es vēl iešu, čipa... Šitā nesaprot sievietes. Tu vienkārši gulu sāni. Jā. Un viņš ir... Zini? Tu vienkārši gulu un kaifo. Gulu un kaifo vienkārši. Nu, nē. Šitās sievietes es... Skatieties prikalu, skatieties prikalu, pagai. Redzējāt maģiju, redzējāt prikalu. Snoop Dogg!
man ir tieši uzmanā. Nu, ko pastāstīsiet jaunā? Jā. Jau, Kas tas bija tiku? Looks like you're trying to thread a needle with a packet of loose sausages. Oh my god, I'm almost done, okay? Jesus. And for the record, your analogies are very hurtful. One second. Kick door? Давай. Whoa! I mean, I could have kicked it. Kā no šitas muļa? Aima vienkārši hujai pa durvīm. Okay. Tāds mīkstais b... Kā man viņš tur čakarēs? Aima paņem vienkārši un izlaužu durvīs. Paga, ko? Kā tad man? Es bišķi nesapotu. Es nostos atkal. Nu, bet, protams. Kam neģers, kas ne ir naudisks parībā. Mīkstēs, kas ir. Kāds neģeris, brīd? Kāds neģeris? Kādiem neģeris? O! Zdarovo, esi? Ralf! Jo, what's up? What's up, jo? Kā iet? Vai ne? Kā sogā? Normāli iet! Jo! Jo! Ko tu šajā vakarā? Vai ne? Neko vaipoju. Ej. Ko tu klausies? Vai nekas pa mūzonu skantam? Nekas, vienkārši tāpat tās vaipoju vienkārši. Jā, tā vienkārši. Ah, jā? Ah, ok. No kaut kādās maziņās jau sacapēji? Jā. Jā. Jā, o. Daudz vai maz? Respekt. Daudzas jau sāka jau mani tā kā koļiet visu. Viņi saka, ai, Ralfi, tu esi tik labs. Un tieši veikalā, ka es iegāju veikalā. Un tur viena meita sieviete paskaties, tas ir Ralfs. Viņi neticēja. Normāli, vēsīgi. Skaidrs, labs. Nē, kas vēsīgi? Nākamais sēd būs, ok? Let's go. Tam pat kaut tam tad jau sāk virsties. Jā? Jā. Uz pēc Y, redzēsi. Točno. Elbam, tev panos nek tu līdzi. Labo. Vai gan jau kaut kā. Tā, spēl parādīs. Tā, kas tu nav? Nu, malācis. Un kā bija? Kā bija kādas sajūtas? Ok. Da chujņa tā ir. Nu nē. Pada, what? Palausamies. Ko meklēm? Ko pazaudējies? Būs palītāt? Viņa prasta šī tā ir. Tu kažu pļautu ko. Jā? Jā. Oh, you gotta give him that hawk to and spit on that thing. Kas bija saman? Nu nē, fuj. Kas bija fuj? Es nesaprotu, what the fuck? Es arī nesaprotu. Kā vēc jūs špļauj? Ā, es par to. Ā, nē. Es nevaru, tās kameras loņķis ir tādā d***sā. Stinībā. O, te kaut kas ir. Only way this got looks. Zem, mēs ar potu krējumu. Davai. Kik Dor vai Kao Jacobu? Kiko? Davai. Jēba. Labs, nice try. Zēra, viņš tur 5 minūtes marinēja to šotu. Ko? Es iepriekš vienu. Tu otro marinēja šotu. Jā. Tev viņš tur stāvēja pirmīt. Labi, bet es viņu izdzēru. Nē, tu izdzēri, bet 5 minūtes viņš marinēja. Es pildu.
Izskatu. Paņem uzbirgs, tad iedod. Tu šitā vodu ten dzeršu. Ie, labi, parādi, gribi redzēt, vodu parādi. Vai nāt. Te vispār. Te jau tā aizaudis, kā tik turies. Čūskiņā varbūt. Visi vodu. O, johaid. Suka. Es pat neuzskāpu, reāli, te jau drusku kāja nosūja, prosti. Te viss sapūs, ne? Es drusku pieskāros pie šīs vietas. Ej, un šis ir labs, šis ir labs. Labs, labs, Toni. Nu ko? Pirmais grieziet. Man tā vietā uzgriez. Tā, pirms mēs griežam, jūs četā miniet, kas te izkritīs. Es vairāk ceros šitā, cipa dabalīgs. Tu domā, vārkār 5 eiro vai kā? Tā, pagad kur. Tā, 3, 2, 1 ar pusi. 1. Let's go. Nu, kas te būs? Es ceru double XP un spin again. Bet to viņš ilgi griežās, es domāju. Es varu, nu, tipa minūte. Būs. Kā tas strādā? Ko? Double? Double or nothing, tipa, jā? Ej, tu tips. Sanāk. Tā jārā būs ir kaut kur šeit. Prosto nomalcoja vienkārši. Kristians redzēja to streamu. Es redzēju, labi, ka nav šitā šodien, tad cipā rāties. Es pat viņu nespēlēt īstenībā. A kas būs, ja atkal dabū? Nē. Viņš atkal šitās vidojās, kā toreiz. Šis jau esmu pat nepatikt. Šots. Maši kandams. Šots. Ej. Viss dāvi tev pavēdās. Kā tas strādā? Es domāju, es nav pat viet šots, ir divi. Kā tas strādā? Nu, what do you mean? Pagaidu, man to peli viškai aizvartāju. Bits, ka lēnām kā slīdu pa ielu, mazliet lēnāk garš kēršļiem ir bīstami skriet. Esam īsteni suņi, kuriem skaits dzīvot aizliegs. Tam mums paklēts nevis diegāts, o apmāns nevis spiegs. Apmācies, gaidāms ir sniegs, padod stāvu priekš vienu, skrienam apļus ap dievu. Izslīpējam visus kartus pie viena San Pedro kartus un lieta, kamēr tu papisi sīlu. Viņa sēž pie mums ar īstajiem džekiem, vajātums un...